Re, viss ēters ir te! Šonedēļ pašā Krievijas pierobežā Šķilbēnu pagastā godinot Ančipovas kaujas 102. Gada dienu iesvētīta jaunuzstādītā piemiņas zīme. Ančipovas kaujā 13. Janvārī par Latvijas neatkarību pret sarkano strēlnieku pulku cīnījās Latgales partizānu pulks, un tā bija pēdējā atbrīvošanas cīņa kauja Latvijas teritorijā. Nelielajam Ančipovas ciemam Balvu novada Šķilbēnu pagastā ir īpaša nozīme Latgales gan visas Latvijas vēsturē. Pirms 102 gadiem, 13. Janvāra rītā, šeit notika cīņa starp Latgales partizānu pulku un sarkanu armiju par Latvijas neatkarību. Klātesot zemesardzes otrās vidzemes brigādes zemesargiem, valsts robežsardzes pārstāvjiem, Baltiņavas vidusskolas skolēniem un vietējiem iedzīvotājiem, Ančipovas kaujas vietā šodien iesvētīts piemiņas piemineklis, un tā pamatos iemūrēts arī valsts prezidenta Egila Levita vēstījums nākamajām paaudzēm. Jaunais piemineklis uzstādīts bijušās koka piemiņas zīmes vietā Ančipovas ezera krastā, kas šeit radies mākslīgi. Tā uzpludināšana sākta 1989. Gadā vietējā iedzīvotāja novadpētnieka Antona Slišāna vadībā. Sākā to purvainu vītu izstumdē, tādu, izleidzinot tūs krūmus, izstumdē calmus, un to līdz 91. Gadam, un 91. Gadā tad te pacēlā caurtaku uz augšu, uzbiera ceļa, un izveidojot tas tāds mākslīgīs azars. Vīna no Lītām ir atcerēties, ko lūspo Latvijā īgavā breivībā, un te ir, būs mūsu zīme Latgaļā pādējo cīņa beitā. Par Ančipovas kaujā iesaistītajiem un notikumu gaitu liecības ir skopas. Padomju laikos par to runāt bija aizliegts, kas atstājas neatgriezeniskas pēdas vēstures izzināšanā. Vecmūte stūstēja, ka arī viņi stūstēja, ka ot kaut kāds karš bija, tur kritušī kalnā, tur zemēs, tur kodi, tur logai nastūstēja, nav arī pastūstēt. Viņi bija savu tīmūks, tur cilvēki deva, ka viņš tur var braukt, atļaujas kaut kādās, tikai dzirdēts tos, bet pats redzējis nāsu, ka viņi bija savā nauda, uz veciem carā laiku banknotiem liekā virsā tū partizāņu pulkā zīmūgu. Lielu ieguldījumu Ančipovas kaujas izpētēs sniedz šķilbēnietis Francis Slišāns, kaut jau daudzus gadus viņa ikdiena arī tīrijā. Latgales partizānu pulka kareivju rindas kuplināja un gatavi ziedot savu dzīvību par neatkarību bija vairāki franča radinieki. Manas mammas tēta vecākais brālis bija Baltiņavas pagastā rakstvedis, un viņš paņēma svarīgus Baltiņavas pagasta dokumentus un aizgāja pie partizāniem. Pirmo reizi paši aizstāvēja savu dzimteni, jo agrāk jau cīnījās tikai kaut kādu svešu varu. Francis Slišāns cer, ka tuvākajā nākotnē izdosies savākt un apkopot pietiekoši daudz materiāla, nevien par Ančipovas kauju, bet arī dzimto Šķilbēnu pagastu un izdot vēsturisku grāmatu. Beatrise Jakobsāne, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.